Ćao visiem, esmu Jānis Voyager kluba saimnieks, un izstāstīšu jums pa Voyager, tikai šoreiz Lancia, Ļanča Voyager, īstenībā laba štelle. Tad kāpsim pie stūres, pabrauksim mazu līkumiņu, un tur es sīkumā pastāstīšu pa salonu un pa visu pārējo. Pirmā fīča, jau kas mums vaigais plus, ir start stop spoga. Un daudzi jau uzreiz, lai dabūtu neitrālajā ātrumā, kā servīzā prasa, vai ne, tu nevari start stopot neitrālajā ātrumā, vai ne, noslāpēt mašīnu. Viņa neslāps vienkārši, ja tev vajag tādu opciju, tad mēs daram tā, noslāpējam. Vienkārši ar pirkstu šito pašu pogu start stop var izvilkt ārā smuki un tālāk darboties ar atslēdziņu. Un tad tu vari gan noslāpēt, gan piedarbināt. Tas tāda vienkārša fīčiņa, bet ļoti daudz, kas to nezināja, ne? Nu, katrā ziņā tautā daudzi prasa, kādas tās jaunās mašīnas. Protams, ka jaunās mašīnas un jaunā tehnika viss ir sūts, vai ne? Tas ir uztaisīts vienreizējs brīnums. Bet saproti, tas nenozīmē, ka mēs tagad brauksim ar vecējiem kantēniem Voyageriem visu mūžu, jo īstenībā gribas redzēt arī kaut ko skaistāku, normālu radioaparātu, normālu atpakaļ gaitas kameru, normālu DVD, lai mēs redzam, lai bērniem vai ne, un pieprogrammēt telefoniņu klāt. Un lai viss būtu, jo dzīve iet uz priekšu un teikšu, kā ir, kad no sākuma likās tas kantēnais tāds jokains, tas un tas, labāk, ērtāks, vecāks, bet pabraucot, tu tomēr saproti, kad ir viņš ērtāks, katra niancīte tev patīk, viss tas pats arī uzrāviens 3-6. Starp citu, 11. Gads, to es neieteiktu ņemt 11. Gada 3-6 Voyager, jo viņam uzrāviens pavisam savādāks, jo 12. Ar vēl var tā un tā, bet 13. Gads jau tas Voyager iet pa gaisu un cits uzrāviens, pavisam cita mašīna. Tāpat arī viņām ir jau arī dīzeļiem no 11. Gada ir uztaisīts višķiņ lielāki apgriezieniņi un patīkamāk tas motoriņš strādā. Bet tagad stāsts ir tieši pa Lanciju, citi domā, oj, pirkšu es Chrysleri un tam līdzīgi Lancija, kas tad tas itāļu modelīts, nu kas tur labs var būt no viņa. Bet viņš ir identisks. Es pat teikšu, ka man salona sēdekļi labāk patīk Lancijai nekā Voyagerim. Jo citiem Voyagerim, kur skaties pāri 100 štukām un jau sēdeklīgs nodils, un Lancijai tādiņa mīksta un patīkama. Un viss tāds, un vienkārši akal buferi. Bet tas ir tīri gaumes lieta. Zato Lancija ir Eiropas variants. Viss Eiropas rāģo ir viņam iekšā. Eiropas spidometri, tas ir liels plus, tev nav jūdzēs, vai ne? Kaut jau vai pēc 11. Gada tu vari ar kompīti arī uzlikt spidometrā, lai tev rāda, kur mēs paspiežam uz leju, un te jau rāda arī digitāli, cik mēs tur braucam, un tagad nulīte stāv, tas tādā versijā, šitā versija ļoti laba tādam variantam, tā kā amerikāņu variantam, tad tu redzi vismaz kilometru stundā, uz cik tu brauc. Tā, protams, dalītā klimata kontrola, tas arī viss ir skaisti. Mēs šito mašīnī drusciņi remontējām, jo jaunās mašīnas ir arī šatad jāparemontē. Un viņai bija īstenībā, vai viņa bija kādreiz pārkarsēta, vai kas tāds galvas defekts. Pabrauc un sāk temperatūra kāpt uz augšu, trubas cietas. Starp citu, es piedalījos tajai mašīnai pie pirkšanas, un tanī brīdī es jūtu, ka te ruba paliek cietāka, vai ne? Bet ieslēdzās ventilātori, viņa kā palika mīkstāk, it kā viss bija okei. Okay. Es nevaru, citu saka, atbraucu, palīdzi. Nu, tu gribi cilvēkam palīdzēt, nu es it kā viss kārtībā bija. Arī viņš jau nobrauc kaut kādu mēnesi vairāk šito mašīnīti, un tad tikai sākām. Es tagad tā normāli vismaz iespiedīšu pedāli grīdā. Dzēliens vienkārši labs, mēs cik
skrējiens. Nu, pēc mana dotā varētu būt, ka teikt, labāk 250 km ordinālais noskrējiens. Kaut vai es negribu strīdēties, es to nevaru pierādīt, vai ne? Bet jau pirmais defektiņš tāds ir, ka izpūtējiem tāds kā skaņiņa vai nenāk katalizātori, tā kā drusiņi padalījušies. Nu, tā nevajadzētu būt pie 100 tūkstoši noskrējienu. Tas ir, es domāju, ka 200 tūkstoši noteikti šitiem mašīnai ir noskrējiens. Tā visam pieskaroties vai ne, nu stūrīti, viss tas ir ļoti smuki, bet ārzemēs braukta mašīna, viņi to stūri to šausmīgi neglauda pa bāņiem, varbūt brauc un tad pat tas ir daudzreiz labāk, kad viņai ir 250 viņu noskrējiens, nekā 100 tūkstoši mūsu noskrējiens pa Latvijas ceļiem, jo Latvijas ceļi ir bedri uz bedriem un kuza uz steigā un tā patās plus mūsu sals, kas mašīnu sapūdē vai ne, tā mašīna mūsu apstākļos daudz ātrāk izbeidzās nekā viņa braukājot Vācijā vai jebkurā vietā Zviedrijā. Zviedrijā arī ziema, bet tur vismaz sāli nekais un viss ir skaisti. Nu kaut kā tā, katrā ziņā braukšana ir ļoti ērti stūrīta. Tā patās šitiem gan uz iekšu, gan uz āru, gan uz augšu regulējās vai ne. To nevajag īpaši drejīgi braucot. Tāpat viņai pedāļi regulējās uz augšu uz leju. Ekstras ir viss, vai ne? Pilnākā opcija nav laikam sēdekļu atmiņa šitam modelītim, bet nu, viņa arī vajadzīga ir tā kā zaķim stopsignāls. Protams, kad brauc sieva, tu tā vismaz var mainīt to. Katrā ziņā pats galvenais ir kruīza kontrole. Adaptīvā kruīza kontrole šitam modelītim vēl nav, bet tas tikai sākās pacifikām jaunām. Bet nu, katrā ziņā šitādi Dodge, Chryslers, Lancia vai ne? Nu, Lancia, tas nosaukums, nu, vajag jau grib patīkās Chryslerīts un Dodgeņš, vai ne? Lancia, tas itāls, zini, tā skat, bet, nu, katrā ziņā priekš braukšanas, nu, ja nav bailes no Lancijas vārda, viņu var droši ņemt, un viņš ne ar ko neatšķirās. Pēc visas ritošās, pēc visas apsies, mēs pat varam iekloķēt tādā pasāta, ja pa priekšu aiziet. Un smuki viņš uzņem, vienkārši sešadiecīta kārpiņa, viņa arī slēdzās perfekti. Ja mopāriņš eļiņa, tad es ieteiktu arī kārbā pie maiņas lieto mopāriņu, jo cilvēki saka, ka tas, kas ir ordināls, tas ir ordināls. Tautājiet baumas, kamēr liesi mopāriņu, tikmēr kārba ies, kā ieliesi citu eļu, tā viņa neies. Sakritība vai ne, bet tā ir daudz vietās gadījies vai ne. Tā kā iebrauksim mēs servīziņā, es viņšiem izstāstīšu, ko mēs remontējām, lai jūs zinat. Šitais ir 3.6 benzīniņš, bet 2.8 dīzels, arī viņš griežās ļoti labi, brauc ļoti labi. Vienīgais tas, kad benzīnam ir izmaksas lētākas braukt, protams, ir patīkamāka benzīna, jo viņam ir tomēr klusums un komfortablāks. Tas 2.8 tā patās ir tāda diezgan skaņiņa un cits atkal brauc ar dīzelītu, viņš saka, man tā skaņa ir tik mīla. Protams, zini, kā sakavot vecajiem jau kādiem pirmam, astotam gadam tādiem modelīšiem spraustas, ja var restaurēt pa kaut kādu simtiņu, tad šitam modelītim spraustas nerestaurējās, viņam jāpērk jaunas. Bet, nu, īstenībā man vēl nav trāpījusies servīzā tāda mašīna, kurai būtu izbeigušās spraustas. Man pat bija 4 jaunas spraustas, ko man vajadzēja pārdot, es viņas ļoti, ļoti ilgi tirgoju. Un var teikt, ka iztirgoju, tikai cilvēki nopirka tāpēc kļūdas pēc. Bet, nu, ir jau dzirdēts, ka tagad arī gan sprausniņas, gan to, jo tāpat tās mašīnas nav mūžīgas. Un visu jāmaina. Katrā ziņā jau tagad šitais Voyagerīts ir izpētīts no A līdz Z. Pacelšu jums uz pacēlāju visu sīkumos izstāstīšu. Drusciņu apiesim vēl apkārt mašīnītei. Katrā ziņā jau no 10. Gada modelīša tie aiz ručkas parāju durvis pašas verās. Nav tā kā iepriekšējiem ar punktiņu bija jātaisa vaļā. Sēdeklīš, protams, viegli saliekās iekšā grīdā, bet to es tagad nedemonstrēšu. Jūs varat apstīties citos video modelīšos. Tas ir tāpat kā 2006. Gada vecajiem Voyagerīšiem. Šitien viss smuki ielien grīdā, protams, ja nav baloni.
bet gāzes variantā tur jāliek balonus, jo cita varianta nav. Smukā lancija, te nekas nespiežās, tas ir tikai zīmīte. Attaisās vaļā šeit, un tāpatās var attaisīt arī ar pogu vai, ne, vai ar pumpiņu. Aizmugurēja beņķi vairs nenāk šitiem gadiem elektriskie, jo tas tomēr tāda, kā man liekas, neliels defektiņš. Kaut vai no tā viedokļa, ja es sēžot aizmugurē, drusciņi tikai muguriņu atlaisti. Tur jau man nav vairs tāda opcija, jo tur ir vai nu sēdēt, vai nu gulēt, vai nu makšķerēt. Šitais ar roku nu, nav grūti pabīdāms un viss ir ļoti skaisti. Nospiežam pogu, taisam ciet. Lukturīts arī tur ir tā kā iepriekšējiem vojāģerītiem, vai ne? Katrā ziņā šitā visa mehānika ir uztaisīta daudz labāk nekā ot, iepriekšējiem modeļiem 2005. Gadam un 2004. Katrā ziņā 2005. Bija opcija, ka tur kaut kāds gadiņš pāriet pušu, bija remonts lētāks. Šitien ir viena opcija, vai nu motors, vai nu sliede, vai nu troses. Tas ir lietots 100 eiro pa jaunu, es nezinu, jo tas ir tāds kosmos, bet nu katrā ziņā lietotu tu nopērts, un viņas tik bieži nemaz nemaitājās. Un arī šitiem visiem lancijām nāk Stongo salons, Swivel Go, kas ņemās ārā, tāds viņiem nenāk. Bet nu spidometriņi šitie ir skaisti, vai ne saloni, viņš ir smūks, komforts braukšanā ir labs un patīkams modelīts patiešām, ka tu pabrauci šito nu vecajā vairs negribas kāpt iekšā. Un tāda ir dzīvīte. Brauksim mūsu mīļajā Voyager kluba servīziņā caur Mičiganas štatu iekšā, lai redzētu. Es jums varu parādīt, kamēr mēs ārā, nekur tieši viens motoriņš. Tie pelnu trauka 3-6 stāv. Viņš ir vienkārši 6 cilindru motors, svecītas tāpatās kā 2-4 motoram vecajam vai ne ar garām pīpītēm, viss viegli mainās. Eļas filtrs, rekur pašā augšā ir ko nomainīt eļiņu. Šitien te nāk, kā es no sākuma gribu teicu pirmajos video, te nāk ķēde iekšā vai ne, bet piedodiet, tur nāk iekšā 4 ķēdes. Viena ķēde iet no kloķu vārpstas uz vidu, un tālāk no vidus aiziet uz abām sadales velvēm, vai ne, kas griež, un vēl viena ķēde nāk apakaļ. Arī tai pašai lancijai bija spriegotājs nolaust, es jums parādīšu vēlāk, bašmaks, un jau gāja ķēde pa spriegotāju. Ot, lūdzu, ot tādus mums tagad piedāvā motorus, bet es nezinu, Volkswagenam ir vēl lielākas auzas katrā ziņā. Šitās lancijas un Voyagers pēc statistikas ir daudz stiprāki nekā visi pārējie modelīši. Tāpēc, ka viņi ir izdomāti, nobrauk garantijas laiku un atā pērkam jaunu. Gan jau tāda laika mums pienāks, bet tagad pacelsim mašīnīti augšā un apstīsimies no apakšas. Pacēluši mēs esam mašīnīti. Uzreiz redzam, kad virsū ir Voyager kluba rāmīši. Tātad tas ir mūsējais un visi kārtībā. Zini, kad savējie uz ceļa nepamet. Pirmais jau, kas visiem jaunajiem vojāģerīšiem ir gultni. Gultni. Vai ne, es nezinu, kāpēc, bet viņi iet pie pieskaras. Pa pieskaru un sāk, bet jūs jau uzreiz griežot viņu dzirdēt, ka viņš rūc un ir jāmaina. Bet gultni arī viņam ir dabonami sākot jau kaut kādiem 60 eiro un tad iet uz augšu. Pat nemāku jums ieteikt, ko ielikt, jo SKFs man arī noklājās. Vienkārši pakustiniet uz sāniem, ja kāda apora kustās vai kaut kas, jau viņš uzreiz tududu atdod uz kuzaviņu un dod virsū. Pēc bundžas šitā mašīnīte ir katrā ziņā tāda ļoti laba, bet tāpatās rūsē, visas ārkas rūsē, durvis rūsē, atkal citas vietas nav tā kā iepriekšējiem modeļiem. Bet rūsē visu, es tikko esmu uz pacēlāju. Pacēles šitās bukses arī pa Latvijas ceļiem diezgan ātri iet pa pieskari, vai ne? Un šitam vojāģerītim ir arī, redz, kur ir resnie amortizatori, bet īstenībā šitie resnie amortizatori, bet tad viņam ir mazākas atsperes, tievākas, vai ne? Un teikšu arī, kad ar parastajiem amortizatoriem arī tā nav, ka pakaļa baigi pa zemi iet. Tā kā
protams, ka resni amortizātori vienmēr ir ekstra. Un tāpat arī aizmugrējo ritenīti, vai ne, jūs izgriežat, un gultni jūs uzreiz dzirdēsiet, un visu sapratīsiet. Vēl aizmugrējo suportus, te labi diski, lai var redzēt cauri, vai ne. Šausmīgi daudziem ir arī, ka kalotkas uzliec, jau sāk padilt, un viņi sāk paši suporti kratīties un šausmīgi grabēt, vai ne. Bet tā viņš ir uztaisīts, var nopirkt jaunu visu to čaulu, jaunus bīdītājus un salikt, bet tas atkal ir tāda sīkumiņš, bet krīt uz nerviem, kas ir jāremontē, vai ne. Atsperes, protams, viņam ir kā tilps, vai ne, spirāla veida atsperes, nav tā kā vecajiem lāgas, kur bija, bet nekā, ar to viss ir ok, vispār nav nekādu bēdu, viss ir forši un ideāli. Trūba mums iet visgar sānu, pa cik viņš ir stone go, gultnīti atkal mēs izgriežam, un lūdzu, ko es jums rādīju. Redz, kur jau ir rūsiņa, un te jau laikam kaut kas vai ar to arku ir darīts, vai kam kaut vai mašīnīti pat gadu nav Latvijā, bet rūsiņa ir. Es gan nezinu, no kurienes viņa bija atzīta, bet katrā ziņā rūsiņa jau parādās, kaut vai mašīnai 12. Gads, no kas 12. Gads, tas ir tāpatās jau 8 gadu lūdzu, bet nu vismaz gultņi ir veseli. Tad mēs palienam bišķiņu apakšā, ko es jums gribu izstāstīt. Viņam katrā ziņā šitam motoriņam ir jau katrā sānā pa vienam katalizatoram. Es viņus te īpaši neredzēšu, bet kad jūs saskārsieties, jūs tāpat sapratīsiet. Līdz ar to ir uz katru katalizatoru savas zondes, sešaniec ātrumkārba, eļļiņu var nomainīt nekā sarežģīta, tāpat kā vecajiem padoniņš skrūvējās nost, kārbā eļļu nolēja nost, jauno filtriņu virsū, viss ir klāt. Vienīgais tas, ka jums ir jāmēra, vajadzīgs pašiem savs šups, to arī es jums kādā video varbūt parādīšu, kā mēs varam visu sakombinēt, bet šodien es tikai gribu izstāstīt drusim lancijas apskatu. Un tas šups arī īstenībā vajadzīga lieta, lai jums lieki nav jābrauc uz servīzu, var izmērīt ar to pašu motora šupu, tikai jāuztais savu atzīme, lai tu zini, cik tālu viņu bāst un kā viņu rīkoties. Tur ir nekas savādāks nav, šupa kāds jau iet, vai ne, tikai iestumts ir iekšā poga, vai ne, tu pogu izvalc ārā. Un iebāz iekšā šupu, un tāpat var izmērīt tikai pa visiem līmeņiem, to kaut kad es jums izstāstīšu. Pagaidām es nolaidīšu mašīnīti lejā un bišķiņ no augšas, pāris vārdus no motora puses. Nu, rekur, 3-6 motoriņš Lancijai, tas pats, kas ir visiem Dodge'iem, visiem Chrysler Town Country, un Lancija arī biežāk Lancijas ir, protams, dīzeļi. Bet cilvēks, nevienam to es nevaru iestāstīt, kas grib benzīnu, pērk benzīnu, kas grib dīzeli, pērk dīzeli. Katrā ziņā gribu pateikt arī, ka gāzīti jūs skatieties normālā kantorī, mēģinat likt iekšā, lai jums liek Hannas Prauslas obligāti, vai arī vārstiem eļošanos likt virsū, lai vārsti eļojās, jo tas motoriņš ir tāds ķiberīgs un priekš gāzes iekārtas šitam modelītiem nevajag žēlot naudiņu, tāpat tas maksā kaut kur plus mīnus 1000 eiro, bet tu vismaz zini, ka tu brauks un bēdu nezināsi. Vēl, ka šitam motoriņam bija tāda niansīte, kur ķēde jau gāja pa šito galiņu, jo tāpēc, kad spriegotājs, tāds ebonīta, viņš bija salūzis un jau bija iekšā karterā, vai ne? Un redz, kā jau bija norīvējies, bet ķēde bija nospriegota. Katrā ziņā mēs arī konstatējam, ja tā ķēde, viņa galīgi neļurkājās, ja arī tas spriegotājs galīgi būtu nodilis, viņa tā patās būtu skaņa, varētu laicīgi izjaukt un saremontēt, kad vārsti neaizietu pa pieskari. Vēl ir bijuši gadījumi, ka šitiem 3-6 motoriem vārstes sēžās, bet tas ir tikai 11. Gadam, tāpēc arī 11. Gadu es neieteiktu taisīt, nevis taisīt, bet pirkt, jo galvām sēžās vārsts un pazūd kādā
cilindrā kompresija, nu, nevis pazūd, bet viņa paliek mazāk, un līdz ar to motors nevienmērīgi strādā un met visu laiku kļūdiņu ārā. Tādā gadījumā arī ir jāņem ārā nost galva, jātaisa vadīklis, un jāliek atpakaļ, tas atkal ir motora remonts un liek izdevumi. Bet, nu, katrā ziņā gaisa filtris, apmazgātais logam, stūris pastiprinātāja šķidrums, Tosola šķidrums, un, protams, ka Tosola šķidrumu skatieties ne tikai tanī bačukā, bet lai arī būtu vienmēr radiatorā. Tie skatieties augstam un siltam, nekad karstam nevarat vaļā, jo tur var dabūt bišiņu aplaucēties, vai ne? Bremžu šķidrumiņu arī vajag nomainīt šad un tad. Un katrā ziņā vienmēr siltam motoram skatieties, lai šitā trubiņa ir mīksta, vai ne? Nu, tāda kā puņķi jau viņa nebūs, bet nu, lai viņa nav akmens cieta, jo kā viņa būs akmens cieta, tā nāksies taisīt mazu remontiņu, paldies pa uzmanību, arī neko daudz vairāk nevaru izstāstīt, ja gadījumā kas, zvaniet Voyager klubs, vienmēr palīdzēs, ja ne ar darbiem, tad ar konsultāciju. Jauku jums dieniņu, uz redzēšanos, atā!